Demokrātu partijas līderis pašreizējais ASV prezidents Džo Baidens ir vecākais valsts vadītājs ASV vēsturē. Ja tiktu ievēlēts atkārtoti, otrā termiņa beigās viņam būtu 86 gadi. Cienījamais vecums ir tas, ko pārmet kritiķi, apšaubot Baidena spējas efektīvi vadīt valsti. Taču Baidens iet uz priekšu un izvirzīs sevi kā demokrātijas aizstāvi un stabilizējošu spēku pēc Donalda Trumpa valdīšanas. Atšķirībā no Donalda Trumpa viņš arī aktīvi atbalsta Ukrainu. Meriena Vilsone prezidenta vēlēšanās kandidēs otro reizi. Pirmo reizi partiju pārstāvēja 2020. Gada vēlēšanās. Kampaņā fokusējas uz ekonomiskiem jautājumiem, toskait universālu veselības aprūpi, bezmaksas augstāku izglītību, apmaksātu bērnu kopšanas atvaļinājumu un minimālās algas palielināšanu. Dīns Filips ir ASV kongresa pārstāvju palātas loceklis, pārstāv Minnesota štatu. Kaut arī slavējis Baidena paveikto, vienlaikus arī uzsvēris, ka demokrātiem vajadzīgs jaunāks pārstāvis. Viens no galvenajiem iemesliem, kādēļ lēmis kandidēt, ir, lai atkal pie varas nenāktu Donalds Trumps. Republikāņu līderis un skaļākais pārstāvis bijušais ASV prezidents Donalds Trumps, kurš tagad vairākos tiesas procesos sēž uz apsūdzēto sola. Viņu vaino arī Kapitolija nemieru izraisīšanā. Trumps gan noliedzis, ka būtu mudinājis savus atbalstītājus uzbrukt kongresa ēkai. Neskatoties uz tiesvedībām, kā arī to, ka viņa ietekme partijā samazinājusies, Trumps ar vien saglabā lielu un ārkārtīgi apņēmīgu atbalstītāju pulku. Nikija Heilija bijusi Dienvidkarolīnas štata gubernatore un ASV vēstniece apvienoto nāciju organizācijā. Heilija reiz sacījusi, ka 2024. Gadā neizaicinās savu bijušo priekšnieku Baltijānamā, taču domas mainīja, atsaucoties uz valsts ekonomiskajām problēmām un nepieciešamību pēc paaudžu maiņas. Kampaņā ir koncentrējusies uz ārpolitikas, ekonomikas un imigrācijas jautājumiem, kā arī atbalsta ASV finansiālo palīdzību Izraēlai un Ukrainai. Uzņēmējs un mācītājs Raina Binklija galvenie priekšlikumi ir imigrācijas reforma un federālā budžeta sabalansēšana. Arī valsts parāda samazināšana, samazinot federālos izdevumus un veselības aprūpes izmaksas. Uz prezidenta amatu kandidē pirmoreiz. Floridas gubernators Ron DeSantis Ajovas štata priekšvēlēšanās ieņēma otro vietu aiz Donalda Trumpa, sola samazināt valdības izdevumus un inflāciju un palielināt drošību uz ASV un Meksikas robežas. Neatkarīgi, jeb kā trešās puses pārstāvjus prezidenta amatu, kandidē trīs pretendenti – Roberts F. Kennedys jaunākais, Cornels Vests un Džila Steina. Bijušā prezidenta Džona Kennedija brāļadēls sola atjaunot ūdensapgādes sistēmas, remontēt ceļus, modernizēt dzelzceļus un attīrīt vidi. Tāpat paziņojis, ka cer atgūt tautas uzticību valdībai. Bijušais ASV prezidents Donalds Trumps ir nedēļas sākumā uzvarējis republikāņu priekšvēlēšanās Ajovas štatā. Tas nav izšķirīgi, bet tomēr tas jau ir zināms tāds solis. Kā izskatās pat labā no Vašingtonas, kur jūs pat šobrīd esat, cik Trumpa kārts ir spēcīga? Jā, Trumpa kārts kļūst ar vien spēcīgāka un spēcīgāka. Nezinu, runājot kāru šo terminoloģijā, mēs runājam par karali dāmu vai drīz jau par dūzi. Republikāņu vēlētājs grib acīm redzami dot Trumpam otro iespēju. Jā, Ajovas štata uzvara nav pārsteigums, bet pārsteigums, ka tie ir vairāk, nu, tuvu un nedaudz vairāk nekā 50%. Viņš bija populārs Ajovas štatā, bija paredzams, ka viņa uzvara tur būs bez kādām šaubām, bet tas izrāviens salīdzinājumā ar Nikki Haley vai Ron DeSantis bija pietiekami liels. Nākamais būtiskais atskaites punkts būs New Hampshire štats, kas jau notiks nākamnedēļ. Tur aptaujas dati rāda, ka tā sacensība ir daudz lielāka starp Nikki Haley un Donaldu Trumpu, bet tieši tas pirmais rezultāts, ko mēs novērojām Aivā un ko šobrīd rāda aptaujas dati, liecina, ka Trumpa uzvara republikāņu priekšvēlēšanu kampaņā ir grūti iedomāts, kas viņu ir apturēt, protams, tiesas procesi, bet tas arī, kā šobrīd noteikti tiesas procesi, tā varētu nedaudz ierobežot viņa priekšvēlēšanu gaitas, bet kopumā netiek paredzēt, ka
viņš pilnībā jau uz tiesisko regulējumu principu varētu tikt noņemts no spēles, ja mēs tā varētu izteikties. Līdz ar to, ja man vajadzētu spekulēt par šo tēmu, tad es teiktu, ka Baidens visdrīzāk sacentīsies ar Trumpu otro reizi par cīņu par prezidenta krēslu Baltienamā. Jūs jau pieminējāt Nikki Haley, un man tomēr gribas šeit atskaņot viņas citātu vienā no diskusijām. Paklausīsimies. Russia said once they take Ukraine, Krievija ir sacījusi, tikko mēs ieņemsim Ukrainu, Polija un Baltijas valstis būs nākamās. Tās ir NATO valstis, kas Ameriku var ieraut karā, un tāpēc karu jau iepriekš ir jānovērš. Mans vīrs ir kara veterāns, kurš atkal ir misijā. Pēdējais, ko vēlos, ir, ka viņš vai kāds cits atkal ir spiests karot. Un tāpēc karš ir jānovērš. Lai atbalstītu Ukrainu, tas mums izmaksā tikai 3,5% no aizsardzības budžeta. Un viss. Eiropieši ir maksājuši vairāk, un tas ir saprotams, jo karš ir pie viņu durvīm. Bet karu ir jāaptur, lai mēs paši un mūsu nacionālā drošība būtu aizsargāta.